nav ko slēpties aiz aizslēgtām durvīm. Šādā laikā jāparādās sevi visai pasaulē. Sijā Erle. Pašapkalpošanās automazgātavas Baltijā un Skandināvijā jau kopš 2008. Gada. Atvērtas jau vairāk kā 200 mazgātavas. Sijā Erle ir vācu uzņēmums un darbojas pēc labākajām ģimenes tradīcijām jau kopš 1927. Gada. Gadu gaitā uzņēmums pilnveidojies līdz vidēji lielai kompānijai, izveidojot meitas uzņēmumus visā Eiropā. Bavārijā ražotās mazgātuvas ir guvušas lielu klientu atzinību. Gandrīz katrā Latvijas pilsētā uzstādītas Erle automazgātavas. Mūsu kompānija lepojas ar to, ka esam ne tikai spējuši saglabāt savas ģimenes tradīcijas, bet arī iet kopā ar moderno laikmetu. Erle Baltic nodarbojas ar visa veida mazgāšanas iekārtu tirdzniecību. Taču lielāko īpatsvaru veido bezkontakta pašapkalpošanās automazgātavu un automātisko Erle portālu mazgātavu tirdzniecība un apkalpošana. Ar prieku lepojamies par to, ka šobrīd nesen esam atvēruši jaunāko, modernāko biroju noliktavas un servisa centru. Šajās jaunajās un modernajās biroju telpās būsiet laimi gaidīt ne tikai, lai runātu par biznesu, jaunu biznesu atvēršanu, bet kaut vai tikai iedzert arī garšīgi kafijas. Mūsu kompānija, protams, kad neapstāsies ne pie vieniem mūsu šī brīža sasniegumiem, mēs straujiem soļiem, lieliem soļiem ejam uz priekšu. Pēc lietas aug ne tikai sēns, bet arī mazgātos. Ja nebūtu šīs ticības, es domāju, mēs nebūtu ne tik tālu, ne cik tālu mēs esam.